Labdien visiem! Un man nelago, jē! Un es nezinu, tad man tā nelago, tad lago. Es jau iepriekšēju tad pastāstīt, ka es biju šī turnī. Kāpēc es nefilmēju, jo man ļoti lagoja. Bet, lūk, man jau ir 1516 nauniņas no turienes. Es domāju, ka tur lejā būtu kaut kāds bosiņš, bet lejā nekā nebija. Lūk, bet tur tie mini bosi bija, un zini, kāds bija bos? Kā es galinu viņu, un viņš man pārkapē, un uz vordu iedod sev, un manējo izmet, vat tā. Bet viņam ir mans vords. Es centos ar citiem instrumentiem, viņi arī krīta, man tā beigās pikeiks palika, es pikeiksu jātur vēl atradu. Es viņu centos ar viņu laust, man vispārējais te. Dimanta pikeiks no bosiem, tikpat, nu, šādas lietiņas, dimanta lietiņas. Bet vispār tas bija arī tādi zombi bosi, kuriem bija viens bos, kuram bija 140 HP. Un viņš ļoti ārķi hīlojās, bet man neko nedarīja. Viss kaut kādi bija. Daži bija neredzami, viņi palika. Tad vienreiz iesit un jāgaid, kamēr nav neredzami. Lūk, es meklēju, jo kādas bruņas labākas var uzkraftot no Tauntraftā, bet neko es nesaprotu, no kā vat šito kraftot ingotu. Es laikam zinu, kaut kādā tenī galdā tenī, jo šito var tikai rekrūstraftot labs, tu nevar. Pikiksu var tā reklūk. Un tā. Lūk ir viss pagaidām, ko es dabūju, man tagad ir būs. Jā, es drusku čītoju, es liku spawn pointus, tiku lejā spawn pointu, jo tur bija tik daudz bossi. Tas tāds hardkors, ar tā. Viss tagad jāpārnes mājās. Zobens gandrīz spār salūza. Bet vispār tur bosi bija šausmīgi stipri. Pats stiprākais bija, kuram... priekš manim bija divi paši stiprākie. Tas, kuram bija 140 no HP, un tas, kurš ņēma svārdu. Jo es situ pa viņu, viņš izmet manu svārdu, un vēl pārkopē, lai viņam tāds pats. Kad es viņu nokīloju, viņam izskrita tieši tāds pats. Ā, sapratu. Te ir tā. Ā, jā, sapratu. Viņi vienkārši apmainās. Es tur vēl čestos vispār bija tikai vat šīs divas un bļodiņas, bet čestos nebija nekā laba. Viss, ko es tur labu varēju dabūt, ir bruņas un nauda. Es tā drīz laikam iešu pirkt kaut ko šeit. Paskatieties, cik man jau pa šito laiku ir HP, jau gandrīz, cik tur, 20. Nu, 20, tā jau ir, 20, bet ir 20 pusītes no dzīvībņam. Tā man ir 10 HP, nu, pilnās dzīvības. Bet dzīz man būs 20 pilnās dzīvības. Nezinu, kas tas ir par modu, kurš dod šīs dzīvības, bet man viņš patīk. Es šeit biju ļoti daudzreiz nomiris, ļoti daudzreiz. Es nu tagad pat varu pamēģināt, nu parādīt, ka, kur, nu, ka tur bossa nav. Es tur visus tos esmu novērts. Šitais pikeiks vispār gandrīz nelaužas šis. Tik rīperi bija daži sprāguši, lūk, piemēram, rīperis. Es nezinu, kas tie pa bagiem, kur te bija čests, te rīperis, čests uzspidināja, te es salauzu. Op! Te arī salauzos. Te bija pati, nu, vīfrīti, bet
kad pīfrītu spārnēs, es tur galvenāju krīperu, bet no šitais tam, šitais, no krīpers uzsprāga, un tāpēc īfrītu spārnēs salūz auču. Čestos, nu šitos kaut kā neņēmu, jo kaut kā, kaut vai bļodiņus var paņemt, bļodiņus var būt vajadzēs, un šo var. Ā, kaut vai visu paņemšu, man daudz ko vajadzēs. Šāds mums par Towncraftu. Un lūk, re, kur viss beigas. Lūk, zombiju visamā. Re, kur atkal tie krāsaini bloki. Labi, iesim augšā. Vai, te var būt labā liņa. Auč! Tikai nebūs, tikai nebūs! Fūk, tas nav būs. Pat. Paveicās, ka man ir daudz HP. Nepaveicās, ka es šeit iekrītu. Au, atkal! Vēl viens. Es negribu mainoties. Tu pa laukā. A te ir jau diļi. Jūs iespējams gandrīz neko neredzat. Es arī neļoti. Šis drīz zombiji, viņi mani šeit piegrūda. Labi, ātāk iesim laukā. Man šeit šausmīgi nepatika, jo šeit bija stipri montri, tas ir pirmais. Otrais. Boss ir šausmīgi daudz. Trešais, tas bija šausmīgi ilgi. O, ja es tagad uzņemtu, tad tas aizņemtu apmēram pusstundu, jo man tagad laiks ir 9 no rīta, filmēt es sāku 8:00. Nevis filmēt 5:00 un sāku spēlēt. Es apmēram stundu te centos vākt nost. Tas bija priekš jums. Vai jums nebūtu jāskatās, kamēr es kāpju? Jā, es zinu, tas bija epiks, bet es nemāku filmēt tik ilgi kaut kur pusstundu vai tā. Labi, protams, varu montēt, salikt kopā tos visus video, bet tas ir drusku pailgi vienalga. Un tāpēc. Tur bija tikai viens cēlis, pat. Palēnām dzels bruņas pārērčas pa dimantu. Šito pikeks pagaidām nevazīšu. Viņš ir labs. Dimanta. Katrai varbūt ar šito arī var obsīdienu laust. Rīt mēs iesim uz Elli, kad mēs obsīdienu dabūsim. Jo paskatieties, no bosiem tik daudz lietas izkrīt. Bruņas jau. Elē mums būs šausmīgi vēl. Labi, iespējams no Divine RPG, mums iespējams tāpēc varbūt vajadzē, lūk, es tieši salauzu, es esmu salauzu šos čestus, šito būs, zombijiem daudz kas krīt, protams, varbūt būs pagrūti no Divine RPG monstriem, bet nekās mums jau ir gandī puse no seta dimanta. Būs pagrūti, bet nekas. Tā, ka visu savācām neko nepazaudējām. Pavāc. Džoka šo nevarēja savākt. Es centos skatēties. Čik. Ko tad šo vākt? Kur pikeksu, kur es ar to te doļ? Auč. Paskatāties, cik jau man bija. Daudz būtas ir no turienes, bet man arī dusku no šīm te krīt. Ko es jau lādi savācu vai tu? Lādi, man liekas, te bija. Laikam es viņu savācu. Kārši viņi tur tevi kaut kur stāvēja. Jā, savācu. Labi, uz redzēšanos arī un vēl atvieši spēlē spēles, un mēs spēlējām
Стэн,